Kas par to, ka Least un ir Dragons? Mūzikas skola ir viena no kultūras iestāžu ēkām Madonā, kurā ir jauni radiatori un vairs nav jākurina ar malku. Es jau uz šejieni braucu 3 gadus un tagad te ir palicis siltāk un var nesēdēt arī biezās jēkās. Mūzikas skola ieguvusi arī jaunu koku fasādi, bet vecās krāsnis iekštelpās nenojauktas palikušas par piemiņu no citiem laikiem. Šis projekts deva mums iespēju sakārtot ēkas, kurās uzturas ļoti daudz bērni, un šis projekts bija viens no lielākajiem Madonas pilsētā. Madonas kultūras namā, bērnu dārzā Saulīte, Madonas pirmajā vidusskolā un otrajā vidusskolā tagad vairs nav kurinātāja amata, bet siltuma pietiek visiem. Kopumā tika darbi veikti 7 ēkās, kurās mēs nomainījām logus, ārdurvis. Daudzās ēkās tika likvidētas autonomās katlamājas, kā arī visas ēkas pieslēdzām Madonas pilsētas centrālajām siltuma apgādes sistēmai.